Jakabs Janševskis, Līgava, mīlestības romāns 4 grāmatās. Lasa Ulds Deisons. 4. grāmata. 13. nodaļa. Visu dienu vakars. Kādu rītu Nidola Zimkungs pēkšņi sasirga. Jo vairāk dienu viņš Ievai bija licies stipri savārdzis, jo nemaz neizgāja ārā no savas istabas un gandrīz nekā neēda. Šinī laikā Ieva zinādama viņu tādu piegrieztam sevišķu vērību. Vakariem padzirdīja ar tēju, kuru gan vairāk par pusglāzi reti, kad izdzēra, tad noguldīja viņu, sarīkoja pagalvi vajadzīgā kārtībā, aizspraudīja abās pusēs apsegu un kā ik vakar vēlēdama labu nakti no skūpstītam pieri, un pēc tam gāja savā istabā, durvis starp savu un viņa istabā atstādama pusviru, lai dzirdētu, ja tas, ko prasa, vai ien kungstas. Kādu rītu viņa atmodusēs, gulēja vēl brīdi nomodā, augšam neceldamās un klausīdamās, un vērodama, vai vecis jau atmodies, jeb vēl guļ. Miegā šņācam to gan vai nedzirdēja, bet nedzirdēja arī viņu saucam. Nakti bija laikam gulējis labi, jo nereiz nebija to manījusi mostamies. Vaļējām acīm viņa tagad gulēja klausīdamās un lūkodamās logā, kur pa sliedķa spraugām spīdēja iekšā dienas gaisma un rīta saules stari. Piepeši blakus istabā dzirdēja pagrūžam krēslu. Kamēr viņa vēl uzmanīgi klausījās vai pareizi, patiesi tā dzirdējusi, atkal bija dzirdams troksnis. Tagad viņa žigli izlieca no gultas un tuliņa teciņus devās otrā istabā. Slēģi tur nebija aizslēģoti, jo vecis nevēlējās gulēt aiz aizslēģotiem logiem. Tālāk, līdz ieskrējusi otrā istabā redzēja Dzimtkungu guļam apsegu nosviedušu sev no krūtīm un vienu roku atstieptu, un ar to tvarstīdamies apgultē blaku stāvošo krēslu, it kā pūloties to pagrūst, pakustināt vai padauzīt. Ko nu pūlies krēslu klabinādams? Varēja mani pasaukt, kaut vārdiņu bilzdams. Es jau labi sen biju nomodā. Tūliņ būtu dzirdējusi. Viņa teica, atverdama vainieka roku, palikdama to zem apsega, pati piesēzdama uz gultas kranti un vecēdama, kā šorīt jūtoties. Vainieks neteica nekā. Tikai lēni aplika tai roku ap kaklu, kā vilkdams viņu sev klātāk. Viņa piecēlās, pārliecās tam pāri, apskaudama viņa galvu. Tu gribi mani pie sevis, vienam vien apnicies, esi viens pats jau diezgan atgulējies, viņa ministināja un manīdama viņa roku, pieskaramies sev pie krūtīm, žigli nogrūda savu smalko, balto, paša sausto linu kreklu no kamiešiem, pieliecās gulētājiem tuvāk un čukstēja. Mans nabaga vīriņš, tik nevarīgs un grib vēl dzīvoties ar savu prieku. Ak, tu mans nemierīgais vecītis! Nesajemdama uz visiem bildinājumiem nekādas atbildes, viņa atrausies drusku atpakaļ un lūkodamās vainiekam acīs, čuksta bažīga un rūpīga. Kā lab tu nekā nesaki? Kas skait? Tu mani redzi? Pazīsti mani vēl? Acis tik gaišas un raugās gudri kā ar vienu. Es esmu tava ievele, tava mazā sievele un lielā nedarbīgā rievele, kāda tā arvien tā patikusi savam mīļajam vīriņam, savam mazajam Pēterītim un daudzreiz darīja tam pārestību. Diezin, kad mans Pēterītis atkal dzīvosies ar savu sieviņu kā nerātnis puišelis ar nekaunīgu izlaidīgu meiteni. Viņa manīja vainieku velkam viņas galvu sev tuvāk un kaut ko pie auss čukstam. Viņa klausījās, bet nevarēja saklausīties, ko tas čukst. Teic diktāki, es nevaru sadzirdēt, viņa iesaucās. Bet atkal tik tā pati neizprotamā čukstēšana, kura vairāk izklausījās kā šņākšana, kā šļupstēšana, beidzot viņa šķita kādu vārdu sapratusi. Ko? Mācītāju, viņa vaicāja, skatīdamās siemgalvīm acīs. Un viņa likās, it kā tas drusku palocītu galvu. Ak, Dievs! Viņa sevi izsaucās atstādama lielkungu gultā un steigdamās pie galda. Viņām vairs nav valodas. Mēle noņemta. Ar mokām kustas, bet nevar nekā skaidri izteikt.
Paņēmusi papīra lapu un spalvu viņa iemēc to tintē un ar lieliem restiem burtiem uzrakstīja teicienu, vai lai sūta pēc mācītāja. Tad piegājis pie loga, atvilka priekškaru sānis, tā ka istabā, lai būtu pavisam gaišs, un pēc tam piesteigusies pie gultas, turēja vecim tūpi acīm lapu ar viņas rakstu, un viņš likās to izlasām un saprotam, jo par atbildi palocīja galvu. Tagad Ieva pieliekusies tuvāk pie auss vecāja. Vai lai mācītājs brauc ar Dieva augstību? Bet vainieks kratīja galvu, ka viņš to nevēlas. Līdz šim viņam pirkstā bija redzēti divi laulības gredzeni. Ieva zināja, ka viens no tiem bija viņa paša, otrs viņa nelēķis. Tagad viņš vienu no tiem novilka sev no pirksta, un paņēmis Ievas roku savā, uzmauc to viņai pirkstā. Nu viņai uzausa it kā gaisma, ko liels kungs vēlas. Viņš jūt tuvojamies savu pēdējo stundiņu, un grib priekš nāvis vēl ar viņu salaulāties. Ātri viņa uzrāvās rīta svārku, un basām kājām iesteigusies meitu istabā raidīja nameni tuliņ iesaukt kučīri, un tiklīdz tas bija ienācis kuknē, viņa tam sacīja, ka jājūdz divi zirgi ātri vieglajos ratos un jābrauc pakaļ mācītājam, jo liels kungs viņu gaidot un pats liekot aicināt. Iegājusi atpakaļ iekšā, viņa iedeva vainiekam pāri ēdamās karotes sarkanā vīna ar ūdeni, lai tas kļūtu spirktāks, tad iegāja savā istabā, nomazgājās, uzposās un apģērbās. Redzēdama kučieri izbraucam, gāja atkal pie vainieka un nosēdās pie viņa gultas. Viņa bija darījusi visu, ko tas bija vēlējies, un nu gaidīja mierīga un neuztraukdamās tās lietas, kam bija nākt un notikties. Vainaga viņai nebija, bet tas viņai pie laulāšanas nebūs arī vajadzīgs, jo viņa, lai gan nelaulāta, nav tomēr vairs jaunava. Savu jaunavas godu viņa jau sen zaudējusi, viņai jau ir vesela rindiņa bērnu no vecā lielkunga. Varētu gan jau vainadziņu nopīt no mirtēm, ko pati audzina savām meitenēm, un kas ir tik kuplas un skaisti zaļas, viena pat jau uzziedējusi košiem baltiem ziediņiem. Bet nē, lepoties ar to, kas viņai pienākas, viņa nevēlas. Salaulāsies tāpat bez vainaga, ar pliku galvu. Neba baznīca ejams, nec altāra priekšā stāvams, kur pilna baznīca noskatās laulājamā pārā. Te guļamā istabā un pie mirēja gultas. Te nebūs nekādu lieku skatītāju, norunātāju un apspriedēju, kas bijis labs un kas vainojams. Nē, nekāda vainaga nav vajadzīgs. Pēc tam mati viņai ir skaisti un tik krāšņi un lieliski, ka ar tiem vien var diezin ko izdarīt. Savīstāt tos tik augstā kuplā cekulā, kas izskatīsies kā nekad neredzēts brīnišķīgs vainags. Vainags no viņas pašas miesīgā greznuma. Šādu uz viņas pašas galvu augušu vainagu tai neviens nevar liekt. Gluši tāpat kā tās goda domas, kas smīt viņai sirdī un parādījušās viņas dzīvē un darbos, tai neviens šīs domas nevar atjemt. Lai saka par viņu pašu, ko kurš grib, bet tā labklājība, kādā viņa pacēlusi niedolu un priedola novadus, tā nav noliedzama, jo tā visiem ir zināma, visiem redzama. Tādas domas par savu mūža dižanāko darbu viņai it neviļus šaujas prātā tagad viņas kāzu dienas rītā, kā pašas no sevis. Kāzu diena katra cilvēka dzīvē ir liels notikums, ir slieksnis uz jaunu dzīves posmu. Vai brīnums, kā arī Ievai, šī rītā visādas domas, pagātnes brīži un nākotnes cerības šaudās pa galvu, sēdot pie saderinātā gultas un turot viņa roku savā. Vai cik savāda viņai iznākusi šī goda diena? Viņai jau pāri par 40, viņam pāri par 80 gadu. Viņa vēl spēka gados, miesā un garā vesela. Viņš acim redzot vairs necelsies. Jā, savāda viņas kāzu diena. Bet savāds bijis arī viss viņas mūšs, visa viņas dzīve. Jā, visiem cilvēkiem nav vienāda dzīve, nav vienāds mūšs. Bija viņa savas dzīves sākumā iedomājusies to daudz citādāku.
bet tā neiznāca, kā pati bija domājusi, cerējusi un vēlējusies. Gan viņa bija centusies locīt un grozīt, virzīt un veidot dzīvi pēc sava prāta, bet bija viņas nodomiem gadījušies dažādi šķēršļi priekšā, kurus nebija spējusi vai pratusi nodabūt nost no sava dzīves ceļa. Kā to, lai arī būtu spējusi un pratusi, ka toreizajā dzīvē sētu cilvēkiem nebija vēl nekādas īstas brīvības? Sevišķi sievietēm bija visādi jālokās un jāmokās, ja negribēja palikt dzīves ceļmalē citiem par kāju pameslu. Bez pašām dzīves grūtībām tām viņu daiļums un skaistums bija par nastu un postu, un viņa kā par nelaimi bija bijusi taisne ļoti skaista un daiļa. Visi viņa par tādu daudzināja. Bet, lai kā būdams, viņa sevi vēroja, lai arī savu dzīvi viscauri neesmu spējusi dzīvot tā, kā to bija vēlējusies, un dažreiz bija jāpadodas citai varai. Tomēr, cik prasdama un varēdama esmu gājusi tās tekas un darījusi tos darbus, ko man rādīja manas sirdsdomas. Kučieris izbraucis no muižas satika nākamu šo pusi Priedola kungu, jo Ieva bija uzskatījusi par savu pienākumu tūliņ ziņot Lielkunga dēlam par tēva vārīgu sasirgšanu. Kur tu braukdams? Vaicē Priedolnieks kučierim. Kad kučieris paskaidroja, ka saimniecis kundzene to sūtījis mācītājiem pakaļ, tad Priedolnieks brīd padomājis teica, tu nebrauc visi pēc mācītāja, bet laid visā steigā uz bata dakteršķi un atved dakteri. Saki daktera kungam, ka es tevi sūtu, un ka viņam tuliņ jābrauc šurp, un tu zirgus netaupi. Mācītāju, ja būs vajadzīgs, es pats apgādāšu. Pirms dakteris, tad mācītājs. Kučieris laida tik strauji projām, ka putekļi strūkla kā šaura gara mākoņa vilkās tam pa ceļu pakaļ, un bija redzama vēl labu brīdi pēc tam, kad viņš pats ar pajūgu jau un bija nozudis tuvajā mežā, un kad ratus nedzirdēja vairs rībām. Noskatījies brīdi, aizbraucies atceltā putekļa mākonī, un redzēdams to beidzot izgaistam, Priedola tēzens griezās apkārt, un nuiņu liegi cilādams sāka soļot lēnos soļos atpakaļ uz savu muīžu, it kā sevī ko labi pārdomādams. Un bija viņam arī ko domāt. Bija viņš no savas un Niedola muižas kalna saimas ļaudīm taču dzirdējis, ka Cēzars neejot tālāk vairs atpakaļ uz tērbatu, ka tēvs neliekoties salaulāties ar viņa māti, tā legalizēdams viņas bērnus arī par saviem. Ka Cēzars dzīvoja mājās jau 4. Semestri, it kā ko nogaidīdams, no tam Priedolnieks slēdza, ka tēvs patiesi būs solījies izpildīt saimnieces un viņas dēla vēlēšanos, tikai atlikdams šo lietu uz vēlāku laiku, kad manīs sev nāvi tuvojamies, tā kā lai neiznāktu vairs nekāda skaidrošanās, rēķināšanās un naidošanās ar piederīgajiem. Kad tagad tēvs svarīgi sasirdzis, kā saimniece viņam to ziņojusi, un tad nesūta vispēc ārsta, bet pēc mācītāja, tas viņam likās gaiši norādām, ka nu ir pienācis tas brīdis, kur tēvs nodomājis spērt šo kļūmīgo soli. Tāpēc viņš bija priecīgs, ka dabūjis to laikā nojaust, un ka viņam bija iespēja tēva nodomu varbūt vēl izjaukt. Vispirms viņš gribēja nogaidīt, ko ārsts teiks. Pēc nepilnām 2 stundām ārsts bija klāt. Priedola kungs iegāja Niedola muižā taisnē brīdī, kad ārsts nāca no Lievenēm zemē, un taisījās sēsties ratos, kuriem kučieris bija aizjūdzis citus zirgus priekšā. Ārsts jau vecs vīrs, kas savā ilgadējā praksē bija daudz ko pieredzējis, pasacīja Priedolniekam, ka viņa tēva kungu ķērusi trieka. Visa kreisā puse noņemta, arī runāt nespējot. Zāles devis, bet tās masko varēšot vairs līdzēt. Zināma atlabošanās pie jaunāka cilvēka varētu būt tomēr vēl iespējama, bet tik lielā vecumā, kāds ir Niedolniekam, esot uz tam visai maz cerību. Uz Priedola kunga vaicājumu, vai tēvs esot vēl samaņā, ārsts atteica, ka vēl esot gan pilnā maņā. Viņš ar to sarunājoties ar zīmēm un ar rakstīta vārda palīdzību, un pārliecinājies, ka vainieks vēl visu samana un saprot. Bet varot notikt, ka kuru katru brīdi smadzenēs pārtrūkst kāds nervs vai tur ieplūst asinis
un prāts un maņa varot zust, un tad arī bušat beigas. Atlaides ārstu Priedola kungs uzskatīja par savu pienākumu ieiet apraudzīt vēl tēvu, labi saprastams, ka šī būs laikam viņu pēdējā redzēšanās. Tēvu viņš atrada nomotā guļam un lūkojamies viņam pretī. Likās, ka viņš par dēla apsērsienu priecātos. Galvu palocīdams, viņš to ar lapatiku sveicināja. Drusku pacēla arī labo roku, pūlēdamies stiept to dēlam pretī. Dēls tagad piestiedzās vainiekam klāt, satvēra pacelto roku, noliecās un skūpstīja to. Tēva roku pie tam aprasoja dažas lielas asaru lāses, kas nokrita dēlam no vaiga. Viņam bija tēva žēl. Kādi viņu mūži abiem savādi un nožēlojami, viņš tā šim brīdī sevī domāja. Labprāt viņš tagad darītu visu, ko tēvs vēlas, ja vajadzīgs viņš būtu gatavs tēvam par patikšanu, atkal precēties, kaut to pašu Lestenes Elizabeti ņemt atkal pie sevis. Bet pielaist to, ka tēvs, lai salaulātos ar savu saimnieci? Nē, nē, to viņš nevar, ne par kādu cenu. Gan arī viņš pats ir zemnieku draugs, tāds pats kā tēvs varbūt vēl lielāks. Bet ar zemniekiem radoties? Nē, to vien nē, tas būtu pretī visām tradīcijām. Tādas lietas visu Tēzenu cilts vēsturē nav nekad vēl notikušas un nedrīkst notikt arī tagad, lai tad labāk viņu vecā lepnā cilciet bojā, bet lai tā izmirst tīra un skaidra, augsti aristokrātiska un nesajaukta ar zemnieku asenīm, kāda tā allaž bijusi no paša sava sākuma. Tā Priedolnieks savā prātā spriež un domā. Jau skūpstīdams stēvam roku, viņš bija ievērojis, ka tam agrāko divu laulājumo grezenu vietā ir pirkstā tikai vairs viens. Tagad, nejauši uzmēzdams acis uz saimnieci, kas pastumdama krēslu tuvāk aicina to sēsties, viņš otru grezenu ierauga viņai pirkstā. Tātad tik tālu jau! Nu, viņam nav vairs ne mazāko šaubu, kādā nolūkā gribējusi aicināt mācītāju šurp. Bet nē, tas nedrīkst būt, lai tur notiktu vai kas! Ātri viņš atvedās no tēva, dod sarā un soļo lieliem stingriem soļiem mājup. Tur liek kučērim sedlot zirgu, sēžas tanī un pilnā gaitā draž prom uz mācītāju muižu. Mācītāju viņš atrod dārzā pastaigājamies. Tur tātad divatā varēs vaļcirdīgi parunāties. Priedolnieks īsos vārdos steidzīgi izstāsta tam, ap ko lieta grozās, un lūdz to nebraukt uz Niedolu muižu un tā aizkavēt tēva nodomu salāties ar saimnieci. Mācītājs slēni ar roku braucīdams savu pilno sirmo bārzdu, domīgi groza galvu, it kā meklēdams padomu, un asmirklī pat nezinādams, ko teikt, beidzot piestājas un lūkodamies Priedolniekam acīs, saka. Bet ja mani aicina dot mirējam svētku vakariņu, tad man barona kungs ir jābrauc. Tādā reizā neviens garīdznieks nedrīkst atteikties. Un ja jūsu tēva kungs ir vēl pie pilna prāta, gaiša prāta, un prasa, lai es viņu salaulāju ar saimnieci, tad man tas arī jādara. Jo grūti man būtu atrunāties un atsaukties uz kādām ārējām formalitātēm, kā tas pie vienkāršiem draudzes locekļiem parasts. Jūsu tēvs ir muižnieks, pie tam ievērojams, un vispār cienīts muižnieks, un viens no maniem patroniem, bet mēs mācītāji esam muižnieku, un sevišķi savu patronu kalpi. Tad vēl jūs tēvkungs ir vecs vīrs, cienījams sirmgalvis, kuram es aiz cienības pret viņa personu, nedrīkstu nekad aizliekties, ja viņš mani aicina pie sevis. Aicina jau nevis viņš pats, bet viņa saimniece. Tas viena alga, barona kungs. Kad aicina, tad man jābrauc. Es nevaru izmeklēt, kas braucēji sūtīs man pakaļ, pats barons vai viņa saimniece. Kad ziņa ir, ka jābrauc pie vainieka vai mirēja, tad jābrauc vien ir. Jā. Tādā gadījumā mācītē kungs ir tikai viena izeja no šāda stāvokļa. Un tā būtu, barona kungs. Jums pašiem tad jāsasirgst un jāliekas gultā. Mācītājs palika atkal domīgs, ka pats ar sevi cīnīdamies. Brītiņ padomājas, tad teica. Ja citādi neiet, barona kungs,
un ja jūs to tā vēlaties, nu tad lai tas notiek. Bet tikai šodien es būšu nevesels, ne ilgāki. Ja rītu atkal man sūtītu pakaļ, tad es braukšu. Ilgāk neaizliekšos. Šodien es būšu jūsu kalps, barona kungs, rītu jūsu tēva, un ko viņš vēlēsies, to darīšu. Nu labi, mācītāja kungs, klusi un mierīgi noteica pridolnieks. Tāds nepriecīgs, nebēdīgs, bet izskatīdamies norūpējies un nobažījies, kā cilvēks, kam nokārtojama kāda sarežģīta, svarīga lieta. Izvilcis sev no kabatas cigāru, ieliekamo, paņēmis vienu cigāru, otru pasniegdams mācītājam, pridola kungs iedrēza sērkociņu, aizkurināja savu cigāru, pēc kam turēja degošos skaliņu pretim mācītājam, kas arī aizpīpoja savu cigāru, un tad abi pūzdami smaržīgu dūmu strūklas gaisā viens no otra ardievojās. Pridola kungs sēdās seglos un soļos jāja atpakaļ uz savu mūīžu, bet mācītājs domīgi nolūkojās tam pakaļ. Savādi likteņi, savādi cilvēki, viņš sevi sprieda. Pats savu laulības dzīvi izpostījis, tagad grib aizkavēt tēvu salolāšanos ar saimnieci, kas jau gadu desmitus bijusi tam par sievu. Grib to darīt tikai tamdēļ, lai saimnieces bērni nekļūtu par muižniekiem. Labāk viņš grib tēzenu cilti izmirdināt tīru un skaidru, nekā, ka tanī būtu pieaugušās zemnieku asinis, un tā dzīvot tālāk ar jaunām, bet neīstām atlasēm uz vecā celma. Pats lielais zemnieku draugs, bet no radošanās ar zemniekiem, nu baidās kā žīts no krusta. Īsts Baltijas muižnieka lepnums. Jā, neviens nevar pārliekt par savu ēnu, nu ko tur lai dara? Vecais atkal lielu mūžu daļu nodzīvojas ar saimnieci, kura turējas sev par sievu, tikai visā savā ilgajā laimē aizmirsis salaulāties, un grib nu izdarīt to tagad, kad nāve jau zobu galā. Un man jābūt tam, kam jābēržas vidū starp šiem abiem cietajiem zirnu akmeņiem. Vai, lai Dievs palīdz, ka no visas šīs šļurīgās darīšanas izietu šā vai tā neieskrambāts. Ieva sēdēja pie vecā tēzena gultas, pratodama, ko nu darīt, kad mācītāja vietā bija atvests ārsts un vainieka vēlēšanās palikusi neizpildīta. Apzināti vai neapzināti viņa noprata, ka pridola kunga iejaukšanās šī lietā bija vērsta pret tēva nodomu. Acīm redzot, viņš bija uzminējis tēva domas un tamdēļ licis braukt kučerim nevis pēc mācītāja, bet pēc ārsta. Ārta atvešana pati par sevi nebija smādējama, varbūt tā arī bija steidzama. Steidzamākā nekā mācītāja atgādāšana šurp, bet tā laba mācītājs nedrīkstēja palikt nemests. Pati viņa pēc laulības nemaz sevišķi nedzinās. Viņa pat to drīzāk nevēlējās nekā vēlējās, jo salolāšanās ar dzimtkungu viņai šķita kā sniegšanās pēc kā nesava, viņa nepiedaroša un nepiestāvoša. Pa visiem šiem gadiem viņa nekad nebija pūlējusies, pat nebija nereizi mēģinājusi dzimtkungu pierunāt, lai tas viņu precētu. Lai gan agrākos gados, kad viņš tik aplam bija viņā ietracis, viņa jā būtu bijusi viltīga un kādu laiku vecim aizliegusies un to ķircinājusi, uzstādīdama tam savas prasības, būtu varējusi ar to izdarīt diezin ko. Bet viņa nebija to darījusi. Nekad viņa nebija ar savu miesu tirgojusies. Nekad viņa nebija ar savu daiļumu un skaistumu centusies izsist kādu cenu, savu mīlestību pārdodot par skanošu zeltu vai kādu ārēju spožumu. Kad liktenis reiz viņu bija savedis tik tuvu kopā ar šo veco vīru, ka viņa bija kļūsi tam par mīļāko, tad viņa dzīvoja ar to, nekas viņai netrūka, un viņa jutās sevi apmierināta. Katrā ziņā, nepēc kā vairāk viņa necentās, neko sevišķu, nevēlējās. Tagad, kad dzimtkungs nu vēlējās ar viņu salolāties, viņa kā ikreiz tā arī šoreiz sava vīriņa domām nebija pretī, lai gan patiesībā sevi vēlējās kaut vecis apdomātos citādi, un galu galā varbūt to nedarītu, jo viņai tā vien likās, ka visi tad viņu nejauki aprunās, ja viņa kļūs par muižnieka sievu un viņas bērni par muižniekiem. Dažas aprunātājas sevišķi no muižnieku puses sauks viņu īstā vārdā,
tas būs negods, ir viņai pašai, ir viņas bērniem. Teiks, ka viņa ar savu preci nopirkusēs sev un bērniem muižnieku godu un svaru. Nē, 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 to viņa nevēlas, to viņa negrib. Vainieka iekunkstēšanās viņu iztraucē no dziļajām domām. Paskatīdamās uz gultu, viņa redz to vecējošu lūkojamies šurp un pievēršam skatus arī uz durvju pusi. Viņa saprot, ka tas vēlas, ko zināt, varbūt gaida mācītāju. Viņa pieiet pie galda, uzraksta uz papīra lapas vārdus vai mācītāju, un tad rāda tam rakstu. Jā, viņš paloka galvu. Nu gan viņa nedrīkst vairs kavēties, viņa jāpilda mirēja pēdējā vēlēšanās. Viņa iziet ēdamā istabā, pasauc savu otru dēlu Oskaru, pasaka tam, lai liek staļa puisim jūgt zirgus un lai šaujies mācītāju muižu, un lūdz mācītāju tūliņu braukt šur par šiem pašiem zirgiem, ka nebūtu jākavējis līdz sajūdzēl mācītāju zirgus. Teic mācītājiem, ka liels kungs katru brīdi gaida viņu atbraucam un pats pēc viņa sūtījis. Nosauc māte dēlam pakaļ, steidzoties tam no istabas ārā. Ceļā Oskars sastop priedolnieku Jājam Mājup. Cepurs celdami tie viens otru sveicina, bet zirgus neaptur un nesarunājas. Kad dēls pēc nepilnas stundas pārbrauc atpakaļ un pastāsta mātē, ka mācītāju atradis stipri sagājušu, tā ka nav varējis braukt, tikai piebildis, ka rītu, ja būšot labāki, gan pūlēšoties atbraukt, tad Ieva saprata, ka mācītājs laikam tīšu kavējies. Varbūt būs dabūjis zināt, ap ko lieta grozās. Šādas savas aizdomas viņa šķiet neapšobāmi apstiprināmies, kad dēls pastāsta vēl, ka ceļā saticis priedola tēzenu Jājam no mācītāja muižas Mājup. Nu viņa skaidri un droši šķiet paredzām, ka no vecā lielkunga labi domātā nolūka nekas neiznāks. Līdz rītam tas sācim redzot vairs nepietiks. Un ja arī dzīves vēl būs, skaidras samaņas tam vairs nebūs, jo ar katru stundu tas tiek vājāks. Vēl viņš gan lūkojas ar tādu skatu, no kura redzams, ka viņš visu vēl saprot. Viņš gaida mācītāju, bet tas nenāk. Kā viņai vainieku mierināt, priecināt, kā tam pakavēt laiku? Reizi no reizes viņš paņem viņas roku savā, nevarīgi sniedzas pēc viņas matiem. Viņa zin, ka tam allaž patikuši viņas mati. Nevien viņu kuplumu un skaistumu slavējis, bet arī priecājies, ka no tiem plūstot tāds pats brīnišķīgi burvīgs, neizprotams smaržīgums, kā no viņas pašas, no visas viņas miesas. Viņa atlaiž matus sev vaļām un pārliecas par vainieku, ļaudama savām matus trūklām, plūst pār viņa galvu, seju un rokām, tā ka viņš pilnīgi atrodas viņas matu tīkamajā pavēnī. Kad viņa pēc laba brīža paceļ galvu un lūkojas tam sejā, viņa redz veci iemigušu. Ar savu maigo burvīgumu viņa to iemidzinājusi. Bet viņš elpo tik vāji, ka viņa labi saprot, ka tas ir viņa pēdējais miegs šinī pasaulē. Kad tas beigsies, sāksies lielais mūžības miegs. Nē, no viņu salaulāšanās neiznāks nekas vairs. Tur nevar nekas iznākt. Nu ir viss beigts. To nu viņa saprot skaidri. Savā ziņā viņa tiek it kā vieglāki. Kad lielskungs nomirs nesalaulājies, neviens nevarēs viņai pārmest, ka viņa izlietodama veča nevarību tik neparastā kārtā ieguvusi sev un saviem bērniem muižnieku kārtas godu. Cezaram, kas reiz tā bija centies pēc barona goda, vēlēdamies par katru cenu arī māti redzēt šinī godā, un kad tas nebija noticis, nu jau vairāk nekā divi gadi kvernē un krēnē savā klusā vientulībā, tam viņa labāk nesaka nekā, kas te šodien notiek. Tikai aizsūtījusi mazāko dēlēnu, lai pasaka brāliem, ka tēvs atkal sasirdzis. Bet Cezars nebija līdz šim vēl nemaz atnācis, laikam uzskatīdams tādu sasirgšanu pie tik veca cilvēka par parastu parādību. Šodien līdz pat vakaram un visu nākošo nakti Ieva nosēdēja viena pate pie vainieka gultas, kurš acīm redzot kļuva arvien slābāks un nevarīgāks. Dažādas domas viņai vienatnē sēžot, jo mirēju cilvēku taču nevarēja uzskatīt ne par kādu otrinieku. Dažādas domas šaudījās atkal viņai galvā un prātā. Viņa bija lielkunga mīļākā, bijusi visus šos gadus. Nu viņa bija lielkunga līgava, saderināta brūte. Pats viņš, gulēdams miršanas gultā,
bija ar to saderinājies, uzmaugdams tai savu gredzenu pirkstā, bet salaulāties viņiem nav vairs iespējams. To viņš nespēja vairs nokārtot, un viņa no savas puses negrib neko darīt, lai lietu pasteidzinātu. Tas būtu pret viņas godu, pret krietnas sievietes dabu. Tātad sieva viņa nekļūs. Liktenis nolēmis, ka viņai visu mūžu jābūt tikai par mīļāko un līgavu. Ja, viņa ir mūžīga līgava. Vairāk nekas. Otrā dienā tiešām atbrauc mācītājs un jau it agri. Ieva viņam pastāstīja, ka lielkungs vakar viņu ļoti gaidījis, jo vēlējies, lai priekš savas nāves tos vēl salaulātu, bet nevarējis sagaidīt viņu atbraucam. Viņai bija tīri žēl sava vecā labā drauga, redzot stundu pēc stundas gaidām to atbraucam mācītāju, nu bet allāž veltīgi. Aplūkojis vainieku, kas gulēja jau dziļā nemaņā, mācītājs teica. Bet, mīļā saimnieces kundzenē, tagad es jūs nevaru vairs laulāt, jo barona kungs jau ir pilnīgi bez samaņas. To no jums neviens arī neprasa, atteica Ieva lēnā, bet stingrā balsī, galvu lepni paceldama. Ja vēlaties dieva augstību, es varu viņam dot, to var darīt, kad arī mirējis jau ir bez samaņas. Oblates un biķeris man ir līdza. Ieliet tik drusku sarkanā vīna. Nē, mācītāj kungs, jūs sniegto dieva augstību mirējis vairs nevēlas. Jūs varat iet. Un viņa atvēra durvis, pa kurām mācītājs tad steigšus soļoja ārā. Pret vakaru vecais Tēzens izdzisa. Ieva ieaicināja visus savus bērnus pie nomirušā gultas. Arī Cēzars bija tagad atnācis. Bērni, tēva vairs nav. Viņam pienācis visu dienu vakars. Mēs esam vieni, viņa teica asarām līstot. Pielūksim Dievu par viņa dvēseli un paši par sevi. Viņa nometās pie nomirēja gultas ceļos, kas bija viscauri apklāts ar baltu palagu, tā kā tikai galva vien bija redzama. Pa vienu roku viņa nometās abas meitas, jau prāvas skuķis, bet otrā pusē abi jaunākie dēli. Cēzars noliecās tāpat uz krēsla atzveltni. Tad viņa salikusi vienas rokas pirkstus otros sāka skaitīt mūsu tēvs debesīs. Tomēr tālāk neskaitīja, bet brītiņa lūkšana pārtraukusi teica, kā ar bērniem runādama mūsu tēvs debesīs. Jā, tie ir patiesīgi vārdi, un taisni mēs tagad varam tā teikt, jo mūsu tēvs patiesi ir debesīs, un mēs nabadziņi esam palikuši te vieni paši. Ievērojiet bērni, ne tikai šī brīdī, bet katru dienu visā mūžā, ka jūsu tēvs ir debesīs, un tur no augšienes viņš redz un redzēs, nu vienmēr jūsu darbus, jūsu dzīvi. Tāpēc esiet allaž labi un godīgi, mīlējiet cits citu, un kur vajadzīgs un iespējams, palīdziet viens otram un arī citiem cilvēkiem. Tas būs godīgi, un tad jums klāsies labi.